upes un ezeri jau izsenes ir bijuši kā tirzniecības ceļi. Savukārt folklorā upēm un ezeriem piedāvēts pat tādas mītiskas īpašības, piemēram, ka ezers ir vieta, kas nolaidusies cilvēkiem tās piesaucot, vai arī svētvietas, kas sevī nes vārdu svēts. Lai noskaidrotu, kādēļ ir tik daudz teiksmu un nostāstu par Latvijas ūdeņiem un ko nozīmē vārda svēts iekļaušana upju apzīmējumos, dodamies uz sarunu ar kultūras vēsturnieku un profesoru Juri Tālvaldi Urtānu. Mūsu senčiem upes, ezeri nered bijuši svētvietas, arī tas nes sevī vārdu svēts, kā piemēram svētupu. Ko jūs par to varētu izstāstīt? Jā, upes, ezeri, nu atkal ūdens ir vērtība pat par sevi. Tekošs ūdens ir vēl lielāka vērtība. Ūdens kā iespēja par to pārvietoties, jo ceļu jau īsti daudz un īsti labi nav. Upe visa kā tāda parasti nav svēta. Ir kaut kāds vietas, kas ir, nu tāpat kā mežā ir vieta, kas ir nozīmīgāk, kur tas lielais koks, kur ir kaut kas tāds. Upēm ir līdzīgi. Jā, kopumā mēs saucam par svētu upi, jeb vēl kaut kā, bet ir kaut kādi nu, punkti, kaut kāds vietas, kaut kas, tā parasti kāda krāce, jeb tas ir kaut kāds atvars, jeb dziļums, kur tās lietas koncentrējās. Un nereti tās ir lietas, kas ir bīstamas kuģniecībai. Ir sevišķi Daugavā, nu, kur ir plosti, kur ir strūgas, kur ir dažādi veidi laivas, kur ir tās bīstamākās krāces, tur notiek ziedošana. Upē, nu, lai tu tiktu godīgi cauri tajā vietā ar savu braucamrīku. Un ja tas braucamrīks, varbūt ir braucamrīks, bet tās kraus ir ļoti, ļoti vērtīgs, nu, tad dažas monētas vai daži labi vārdi palūdzot, lai tu tiec sveikā cauri, diezgan daudz, ko varētu nozīmēt. Tā ir viena lieta. Otra lieta, kāpēc mums ir svētupes un kāpēc ir šis vārds svēts, tā ir upe kā robeža. Upe kā robeža. Un tagad jau arī mēs sakam, mūsu robeža ir svēta. Nu, otrs puses upe ir tā, kas savieno. Tad no vienas puses nodala, no otrs puses savieno. Un Latvijā ir uzskaitīts, ir zināms, 15 svētupes pa visu Latviju. Attiecībā uz ezeriem tur ir drusci savādāk. Ezeros tāpat visi ezeri kā tādi parasti nav, nu kā svētvietas, bet ir kaut kāda vieta viņos, kas ir būtiski. Un vēl viena lieta ar ezeriem, kaimiņu kolēģiem, kaimiņu valstīs, tas ir pavisam nesaprotam, ka Latvijas ezeri lido. Jā. Mums lido, un tad viņi tur augšā plēšās, un viens otram sit pliķis, un tad maz ezeri nolec, un ezers skrien, un viņam notrūkst viens gabaliņš, kas netiek līdzi, un tas tur kuļās pa mežu galiem, kamēr nogāžās, un bēdīgs palīgdamies. Teiksim, nu, lietuviešu folklorā ir ļoti, ļoti maz kaut kas tāds. Bet šie ezeri, kāpēc viņš lido? Viņam to spiež darīt kāds augstāks spēks. Nu, es pēc mūsu folkloras tas ir gan dievs, vēlns parasti, nē, bet dievs, kas to liek darīt un kas nu viņam ved un kā. Un tad mums runā par dieva mestiem vai dieva nestiem ezeriem. Tad atkal ezers ir tas, kas iezīmē sakrālu ainavu. Tad tā ir vieta, kas ir nu, gan robeža, gan svēta vieta, gan neaiztiekama vieta, gan varbūt arī ļoti vienkārši zivīm bagāta vieta, kas arī nav maz svarīga. Sākotnēji dosimies izzināt Burtnieku ezeru. Burtnieku ezers atrodas Ziemeļvidzemes rietumdaļā, Tālavas zemienē, Burtnieku pagastā. Burtnieku ezers ir piektais lielākais ezers Latvijā. Dotajā brīdī tā ir makšķernieku, atpūtnieku un arī putnu vērotāju iecienīta vieta. Dažādas teiksmas vēsta to, ka šajā vietā ezers nemaz nav bijis, bet tas ir atlidojis un iekritis šajā te vietā. Nu, tā nu viņš te guļ. Savā dzelmē slēpjot dažādas nostāsts, varbūt tur ir tā Burtnieku pils, un tur esot arī tā baznīca iekšā, bet par to tuvāk varbūt pastāstīs Ilga Zagorska. Tātad, jūs varētu būt cilvēks, kas visvairāk zin par Burtnieku ezeru, par senajiem abadījumiem tajā. Ko jūs par to varētu pastāstīt sīkāk? Par baltu tām apmetņu vietām? Jā. Burtnieku ezers, kā jūs zināt, leģendām apvīts ezers. Un šīs leģendas iesniedzās ļoti, ļoti tālā pagātnē. Ezers veidojās ledājiem pulstot. Viņš bija trīsreiz lielāks, kā patreiz. Bet kopā ar ģeologiem strādājot, mēs konstatējām senos krastus. Ģeologi mums uzīmēja karti. Un mēs varējām staigāt gar šiem senajiem krastiem un atrast ļoti, ļoti senas apmetņu vietas un arī ezera salā atrast senu svētvietu. Uz Iegarenes salas, netālu no krasta,
bija izvietojies vesels arheoloģiskais komplekss, liels kapu lauks un apmetnis, kas, jo viņi turpat blakus arī dzīvoja. Bet šo kapu lauku viņi bija izmantojuši 5000 gadus, ļoti, ļoti lielā laika posmā. Viņi dzīvoja un iespējams, ka ne tikai no tās vietas, kur viņi dzīvoja, bet no ezera krastos citām apmetnēm, kas bija izvietojušās ezera krastos, veda uz šo salu savus mirušos. Viņus apbedīja pēc noteiktām parašām, veica dažādus ritus, un tie bija šīs tradicijas tik stipras un ilgstošas, ka viņas pastāvīja tiešām visus 5000 gadus. Un kā ar tiem apbedījumiem? Cik es zinu, tad arī viņi tādi diezgan krāšņi jau bijuši, jau tajos laikos jau ir jau. Protams, kā jau teicu, tradīcijas bija izveidojušās. Viņiem bija senajiem cilvēkiem jāpieturās akmens laikmeta cilvēkiem pie tradīcijām. Un jāievēro stingri noteikumi, citādi viņi nevarēja nemaz izdzīvot. Viņi jau domāja, ļoti ticēja aizkapa dzīvei. Medniekiem bija šķēpi, viņi rotājās ar nomedīt dzīvnieku zobu piekariņiem. Viņiem bija amuleti līdz, ūdens putni līdz. Cilvēku figūras vienā maza bērna kapā bija sievietes stēls, ragā izgriezta sievietes figūriņa. Tad bija putnu ziedojumu līdz, piemēram, vienā abedījumā vienam jaunam vīrietim pie abiem elkoņiem bija pielikt putni, veseli putni. Nu, mēs to tulkojam tā, ka tur ļoti daudz šo putnu figūru, putnu kaulu, kad no acīm redzot tā ir tā tradicija, kas palīdz vēseli aiznest uz to viņu sauli. Un ir veiktas diētas analīzes, mums palīdz ārzemnieki daudz strādāt pie šī materiāla. Un mēs esam konstatējuši arī, ka suņi tur dzīvoja un pat suņi barot ar jūras barību kādu. Tā, mums ļoti tādi interesanti momenti, kas saista jau, kad jaunāk akmens laikmetā viņi jau mainis tirdzniecību, viņi jau apmeklēja tālākas zemes, neapmierinājies tikai ar to savu vienu vietiņu. Bet, protams, palika viņā un savus mirušos viņi glabāja turpat. Izrakumi bijuši gari, lieli, daudzus gadus, un mums palīdzēja zviedri, somi palīdzēja šīs analīzes veikt. Tā kā arheoloģiskie izrakumi tiek veikti arī vēl tagad? Nu, jā? Beidzās 2009. gadā. Ne turpināsies? Nu, iespējams, ka turpināsies, jo Burtnieka ezers ir tik bagāts ar pieminekļiem. Patreiz mēs esam uzsākuši pie Salacas upes abiem krastiem, kur Salacas iztek no upes ir arī senas apmetnes. Un viena ir ļoti unikāla, tā ir zvejnieku mednieku apmetne, kura visa būvēt no zivju asakām, no gliemežu vākiem, un viņa ir tāda vienīgā visā Baltijā, Austrum Baltijā. Iespējams, tuvākā nākotnē par Burtnieka ezeru mēs uzzināsim vēl daudz jaunu un unikālu atklājumu, jo Latvijas ezeri ir pārsteidzoši arī dēļ ezeru daudzveidības. Viens no ezeriem, kurš ir interesants un savdabīgs tā izskata dēļ, un kurš ir bijis arī mūsu senču dabas svētvieta, ir Katvaru, jeb Vannīšu ezers. Ezers atrodas Limbažu novada Katvaru pagastā. Katvaru jeb Vannīšu ezera izcelsme ir saistīta ar mitoloģisku teiku par dieva radīto ezeru un velna pretdarbību. Teika vēsta, ka dievs šo ezeru radīs skaisti apaļu, bez robotām malām, vairāk Vannīša skatā. Ļaudis par viņa apaļo skaistumu ļoti priecājušies, kas velnam pavisam nepaticis. Reiz naktī visiem guļot velns izrobojas ezera skaistos krastus, Dievs par to apskaities un aiztriecis vēlnu uz elli, bet ezera krasti palikuši ar vēlna izrobojumiem vēl līdz šai dienai. Limbažu pusē ir ezers, ko visi pazīst kā Lielezera, bet izrādās tam ir arī otrs nosaukums – Svētezers. No kurien šis nosaukums radies, mēģināšu noskaidrot. Limbažu Lielezers atrodas Limbažos, pašā pilsētas sirdī, un ezers vienmēr ir bijis nozīmīga Limbažu pilsētas daļa. Ezeram ir arī otrs nosaukums – Limbažu svētezers. Kādēļ ezeram tiek piedāvāts šāds nosaukums? Centāmies izjautāt Limbažu kultūras nama direktori un izcenu limbažnieci Sandru Miezi. Par Lielezeru kā tādu nav ļoti daudz teiku, nav ļoti daudz pārstāstu. Un arī runājoties ar vēsturniekiem, viņš saka, ka nu, neviens īsti nevar pateikt, kas ir tas iemesls un kāpēc Limbaža ir tā īsti saukušies par svētezaru. Vieni saka, ka tāpēc, kad baznīcas tuvums un baznīcas zeme piederējusi, citi saka, ka tur ir kaut kas iemests iekšā, bet no mammas stāstītā zina to, kad
agrāk, kad viņa bijusi maziņa, vecā māma ir teikusi, meita paņem kanniņu, aizskrien uz ezeru lejā, tur ūdens ir svēts. Uz Rīgas pusi netālu dažas kilometrus no Limbažiem tiešām ir baznīcas zeme, kur ir pareizticīgo mācītājs ir dzīvojis un kamdēļ es arī pieļauju, ka tāpēc arī šis ūdens arī bijis tāds svētīts. Ja, jo mēs visi labi zinām, ka pareizticīgo ticībā ir tas, kad šis cilvēks ir ūdenī jāiegūdi, jā, lai viņš tiktu svētīts un tad viņu izceļ no ūdens ārā. Tā kā es pieļauju, ka varbūt šis ir šis variants. Bet, protams, ir arī viena teika, kuru izdevās man arī atrast un apskatīties, tā ir iekšā novadu folklorā. Un teika stāsta, ka daudz gadu simtus atpakaļ ezers ir stāvējis šai pašā vietā. Un ezerā bijušas ļoti daudz zivis, bet cilvēki izdomā zivis ķert ar durkļiem. Un tādēļ ķerot ar durkļiem ļoti daudz zivis tika sadurstītas, nu viņas aizgāja bojā. Ezers sadusmojās. Ezers sadusmojās uz cilvēkiem, un lai cilvēkus sodītu, viņš paziņo, ka viņš dosies projām. Cilvēki tam neticēja. Pirmajā dienā ezers tikai viļņojās. Otrajā dienā ezers jau sāka mest lielākus viļņus un šļakats gaisā. Trešajā dienā jau ezers deva lielus viļņus, kas cēlās jau vairākā metra augstumā. Bet ceturtajā dienā ezers bija tik nikns uz cilvēkiem, ka pacēlās vairāk nekā 3 metru augsti stabi no ūdens gaisā. Cilvēki saprata, ka tiešām ezers ir kļuvis nikns. Cilvēki sasauca 12 svētus cilvēkus, sastādīja apkārt ezeram un lika lūgties. Un lūdzoties, mācītājs iemet ezera vidū sudraba krustu. Un no tā laika ezers norimās palika cilvēkiem pieņemamāks un mīļāks. Nu, no tā laika arī pastāv uzskats, ka šis ezers ir tamdēļ kļuvis svēts. Un katru gadu pilsētas svētkos limbažnieki izrāda godu un cieņu lielezeram, mēs viņu izgaismojam. Un tad katru gadu pilsētas svētku vakarā mēs sapulcējamies pie lielezera un mēs laižam lielezerā iekšā uguns lukturīšus. Un tā ir tāda fantastiska sajūta, ja, jo to dara gan lieli, gan mazi. Un tas ir savu veidu arī apliecinājums ezeram un uzticību viņam. Viens no ezeriem, kurš Latvijas teritorijā atrodas visaugstāk, ir Alauksta ezers. Alauksta ezers atrodas Vidzemes augstienē, Piebalgas paugurainē, Vecpiebalgas novadā. Ezera tūmā atrodas vairākas mūsu senču dabas svētvietas. Par šiem objektiem vēsta arī teikas un dažādi nostāsti. Viens no savdabīgākajiem objektiem ezera tūmā ir Velna tupele. Akmens nodēvēts par Velna tupeli, jo kā vēsta jau pats nosaukums, tā piederējusi Velnam, kurš skrējis mirklī, kad dziedājis gailis, un tupele no kājas nomukusi un no klēpi izbiruši visi akmeņi, ar kuriem Velns gribējis uzcelt tiltu pār ezeru. Pie Velna tupeles ezerā iestiepjas šaura akmeņu rinda, pa kuru arī šodien ar kājām var ieiet pašā Alauksta ezerā. Kā jau sākotnēji minēja profesors Urtāns, liela nozīme svētvietu kontekstā ir bijusi arī upēm. Limbažu pusēs, caur Limbažu un Salacgrīvas novadiem, plūst svētupe. Upes baseinā ir daudz mežu un lielu purvu. Iespējams, upe savu nosaukumu ir guvusi no agrākos laikos plaši pazīstamām lībiešu upuralām, kas atrodas pašā upes krastā. Tāpat iespējams, ka upes nosaukums saistās ar kādu senu, tagad vairs neatpazīstamu robežu funkciju. Latvijā ir daudz dažādu ūdeņu, kuriem ir pievienots šis vārdiņš svēts klāt. Tā kā dotajā brīdī mēs atrodamies pie svētupes. Kā tas ir radies šis nosaukums un varbūt ir kaut kāds konteksts ar to lībiešu upurālu arī? Es domāju, ka tās abas lietas ir savstarpēji saistītas, jo droši vien, ka tieši upuralas slava bija tik plaša, ka arī teicu, nu, tā ir tā upe, kas tagad to svēto vietu un automātiski tas toponīms, tas upes nosaukums saistījās ar to, kas notiek krastos. Jā. Toponīms? Domāju, jā. Šajā gadījumā hidronīms, precīzi, varbūt, jā, ūdeņi, jo tie ir pat ļoti liecina par ļoti senām vietām, senām tautām, senām darbībām, kas šeit bijis. Un... Bet šeit tad sanāk, ka ir arī braukuši garām tirgotāji, viņi bijusi kaut kādā tai. Nu, šis ir mūsu acu priekšēji pašreik galvenais ceļš uz bijušo Hanzas pilsētu uz Limbažiem. Jā. Un, nu, jā. Es nedomāju, bet viņi bijusi stipri lielāk, ne? Es domāju, ka drīzāk laivas ir bijušas mazākas. Mazāk bija ko pārdot, cilvēki arī bija mazāk. Jā, jo arī upe ne visos posmos ir tik lēna, dziļas.
tālāk Augšsecē ir krāce, sakmeņi, un tur ar lielām laivām tā būtu mocīšanās un prece samirkt un zaudēt savu vērtību. Tad tiešām labāk ar mazākām laiviņām. Kas vēl zinās par šo upi? Šai upē ir ļoti nozīmīga zemūdens dzīve, zemūdens eksistence, zemūdens pasaule. Šī ir viena no upēm, kurā nāk iekšā laši un taimiņi nārstot. Jā. Laši? Viņi ir ļoti aristokrātiski, viņi nāk tikai tādos ūdeņos, kur ir noteikta ūdeņa temperatūra, kur ir noteikts šī te avota izplūdes vietas, kur viņi var pavisam droši radīt savu nākošo paudzi un svētupu šajā gadījumā. Tad nu šajā gadījumā svētupu arī ir viņu sarakstā? Jā, svētupu ir kā taimiņu, bet arī ir manīts viens otrs lases, kas nāk augšā. Jā. Un šeit tāk svētupu sielējā nāk laukā diezgan daudz zemūdens vai pazemes avoti laukā. Ūdeņa temperatūra ir zema, un šeit līdz ar to mīt arī daudzas bezmugurkaunieku sugas, tie ir mazie tauriņi un dažādi kāpuriņi, kurus mēs nemākam nosaukt no ikdienas valodā. Jā. Jā. Un bet cilvēki bez noteiktiem mērķiem arī tas sanāk. Jā, bet ir viendienītes, makstenes, strautenes, tie visādi divai nosaukumi. Un ja mēs ieskatītos, pat tagad var redzēt, ka atsevišķi virs ūdens virmo nelielu spārniņu, jā? Nelielas ūdens organismu, tādas miriādes. Un, jā, tā pasaule ir virs zemes, pazemes un ir arī zemūdens pasaule. Tā jau tā lielākā ir. Ūdens jau visvairāk ir ap zemeslodi. Skaidrs? Lai noskaidrotu upju un ezeru vides un ģeoloģisko pamatojumu, devāmies uz sarunu ar kvartāru ģeoloģijas un geomorfoloģijas profesoru Vitāliju Zelču. Ja mēs skatāmies no tāda tīri vides viedokļa, tad vispirmām kārtām jau upes, viņas bieži vien caurtec ezerus, savienoja vienu ezeru ar otru. Un ja ņemam vērā to, ka kādreiz sirmā senatnē Latvijas teritoriju pārsvarā klāja meži, tad tās bija praktiski artērijas, pa kurām cilvēki varēja daudz vieglāk ar mazākām pūlēm pārvietoties. Un ezeri un upes apgādāja ar zvejniecību. Tas arī ļoti svarīgi un dabīgi, ka cilvēki bija pateicīgi par to mūsu upēm un ezeriem. Tāpat arī ezeri un upes ūdeņi bija arī šķirtne, kas pasargā no svešiem iebrucējiem. Un mēs zinām arī, ka ļoti daudzos gadījumos ir bijušas tā saucamās ezerpilis, tātad uz ezeriem, uz pāļiem būvētas būves. Tepat Latvijā pazīstamākā ir Ārāišu ezerpils, bet ezerpilis ir arī Ļaudonas apkārtnes ezeros un droši vien arī daudzos ezeros Latvijā viņas nav atklātas. Nu, šis ir viens no savdabīgākajiem Latvijas ezeriem, viens no daudzajiem Linezeriem, kas ir Latvijā. Šis ir īpašs tāpēc, ka viņš raksturojas ar vienu tādu ļoti saudavīgu parādību. Viņš vairākas reizes pagājušā gadsimtā un nu jau otro reizi mūsu gadu tūkstotī pazūd pēkšņi. Vai arī, ja nepilnībā pazūd, tad viņa platība strauji samazinās, jo viņš, kā tautā saka, aiziet pazemē. Alažu Linezers pēc pieejamās informācijas netiek uzskatīts par svētvietu, taču savas savdabīgās uzvedības dēļ iespējams varētu būt bijusi uzskatīta vismaz par mītisku vietu, no kuras jāuzmanās, piemēram par tādu kā Vella Bedri. Šim ezeram ir vairākas tādas daļas. Viena no tām daļām ir tieši pretī. Tur dziļumā atrodas ūdens riejs, jo tur ir atvere iežos, ģipšakmeņos, un pa šo atveri tātad ūdens aizplūst pazemē. Protams, varētu rasties jautājums, kāpēc tas ūdens aizplūst, kāda vēl nepēc? Jo ūdens ir rāvains, viņš nav dzidrs. Tas nozīmē, ka viņš neiet no pazemes ūdeņiem. Tas nozīmē, ka visdrīzāk viņš plūst no ziemeļos esošā pandupurva vai arī no teritorijas, kas atrodas vairāk uz dienvidiem. Un par ezera pilnīgu pazešanu ir tādas ļoti daudz jautājumu. Kad es runāju ar ezernieku māju saimnieku, viņš uzskatīja, ka primārais šeit ir tas apstākļis, ka pagājušā vasara bija ļoti sausa.
Un, proti, ja pagājušā vasarā bija ļoti sausa, ja, tad viņš domā, ka vienkārši tas ūdens iztvaikoja un arī daļai aizplūda pazemē. Taču mēs zinām, ka tā nav vienīgā reize, kad viņš ir aizplūdis. Vēl viņš ir aizplūdis 2003. Gadā. Pavisam jocīgās līmeņa izmaiņas ir bijušas 1976. Gadā, kuras aprakstījis geologs Viktors Grāvītis. Un tur tā situācija ir bijusi tā, ka kaut kur ziemas laikā, februārī, laikam arī martā, ūdens ir aizplūdis no ezera. Šeit tas ir ledus iegrumi ir bijuši, tani karstā kritnē ir koki sakrituši bijuši. Un pēc tam savukārt aprīļa mēnesī viņš atkal parādījies, un oktobrī atkal aizplūdis. Tātad viena gada laikā, tātad mums tas liek domāt, ka nevienmēr tas saistīts ar klimatu. Kaut gan es šī gadījumā to arī pieļauju. Kaut gan tam visa loģika runā pretī, jo blakus esošajā Vestezerā līmenis joprojām ir augsts. Un ja būtu šo te klimatisko apstākļu dēļ un satiecas baseina abiem ezeriem ir samērā līdzīgi, tad arī Vecezerā vajadzētu arī kristies līmenim, bet tas nav noticis. Bet par citiem ezeriem ir ļoti interesanti. Es atceros, ka 1989. Gadā mēs uzņēmām skolā mācību filmu. Nu, tad mēs arī filmējām ezeru Katlienes un vajadzēja saistošu tekstu skolēniem. Un mums tā interese radīja tai grupai, kurā mēs strādājam, latviešu tautas teika, ka ezeri nolaidās no debesīm. Un patiesībā tā jau arī ir, jo mums augstākais ezers atrodas Gaiziņā. Un šeit virs Gaiziņa, virs šiem te ledā sakrokojumiem, ir 28,5 metru bieza tieši ezeru, ledus ezera nogulumu kārta. Nu, ņemot vērā, ka tie nogulumi ir kārtoti, slokšņoti, tad mums jārēkina, ka tā ezera dziļums vismaz bija kādi 14 metri. Un tad, ja mēs pareikināsim, tad tagad jau Gaiziņa ezera augstumu 312, tad tādā gadījumā mums tas ezera līmenis atrās kaut kur 326 metri augstāk nekā Igauņu Munameģa virsa mūsdienās. Ja? Tas patiešām ir interesanti. Un tad, kad ledus kusa, tie ūdeņi plūda uz zemākiem hipsometriskiem līmeņiem, tas ir zemāk. Uz reljefa ieplakām, ja? Un beigās viņi nolaidās tajās lejās. Un izkūstot ledājiem lejās, ja? Tad arī mēs varam teikt, ka latviešu tautas teika ir pilnīga taistība, ka ezeri nolaidās no debesīm. Ūdeņu pielūkšana un sakrālā izmantošana ir raksturīga visām senajām tautām. Mēs varam būt lepni, ka Latvija ir tik bagāta ar ūdeņiem, strautiem, ezeriem, upēm. Nu, pie tiem var doties ne tikai baudīt to dabas skaistumu, bet arī smelties spēku. Spēku var smelties arī no akmeņiem. Nu jā, bet par tiem nākamajā raidījumā. Thank you.